Jau trīs nedēļas ir apritējušas kopš valdība Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieka amatā apstiprināja tā līdzšinējo priekšnieku vietnieku Mārtiņu Baltmani. Šorīt mēs viņu izveicāsim par glābšanas dienesta darbā pašlaik svarīgākajām risināmajām problēmām, kas skar gan tehnisko aprīkojumu, gan arī dienesta darbinieku skaitu un atalgojumu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Esat priekšnieku darbā iezīmējis vairākas prioritātes amatā stājoties. Varbūt tad īsumā vēlreiz mūsu skatītājiem arī par galvenajiem pieturpunktiem, vai tie arī kā atšķirsies no Āboliņa kunga iesāktā. Jūs faktiski esat tomēr dienestā viņa labā roka bijis jau vairākus gadus arī. Jā, jūs precīzi iezīmējāt kopš 2018. Gada. Kā saka, esmu bijis priekšnieku vietnieks, bet tās prioritātes paliek savā ziņā arī nemainīgas. Tas pirmais ir nodarbinātie, tad lai viņi būtu apmierināti. Un šobrīd noteikti jāsaka pietiekamā skaitā. Otrs ir infrastruktūra, tātad šīta vide, kurā mēs īstenojam savus uzdevumus šajās četrās darbības jomās, lai viņa būtu piemērota šo te, uzdevumu īstenošanai, lai kāds arī būtu tas uzdevums, jo šīs te mūsu darbības jomas atšķirās. Jā. Un trešais ir turpināt attīstīt šo te aprīkojumu un taiskaita arī tehnisko aprīkojumu. Arī tehniku, jo 34% no mūsu tehnikas vienībām, principā nevis no tehnikas vienībām, pareizāk būtu teikt, no pamata automobīļiem un speciālo automobīļiem ir vecāki par 20 gadiem, bet šajā pozīcijā ir jūtams labs progress, teiksim tā, iezīmējis. Jūs minējāt par darbinieku skaitu, lai tas būtu pietiekami, un tas, protams, ir ļoti būtiski. Cik tad šobrīd trūkst? Šobrīd vakances ir 11,4%. Jā. Atšķirība ir, varbūt, mēs arī skatījāmies instruktoru amatos, tur gan līdzīgi, un virsnieku amatos. Virsnieku amatos ir, teiksim, 11% arī šis te iztrūkums attiecībā uz instruktoriem. Ja mēs skatāmies arī reģionāli, arī ir atšķirība. Piemēram, Latgales reģionā ir tikai 4,4%, tātad šis te nekomplekts. Savukārt Pierīgā, Rīgā un citos reģionos viņš no 8 līdz 11%. Saglabājas. Tā kā, skatoties pirmos trīs mēnešus, varbūt neliels, bet tomēr par pieciem cilvēkiem ir vairāk. Pieņem dienas tā nekā atviļinājušos, bet pagājušajā gadā atkal bija otrādāk. Tā bija negatīva šī likne. Bet ir kaut kāda tāda izrāviena stratēģija, domājot par, nezinu, vai vogut kontekstā var runāt par rekrutēšanas terminu, ja? Bet vai tā ir alga atalgojums, pret ko lielākoties tas atduras, vai ir kaut kādi citi profesijas prestīža aspekti, ar kuriem censties uzrunāt, aicināt, papildināt? Es domāju, ka profesija noteikti ir prestiža, un viņa vienmēr ir bijusi prestiža un būs prestiža. Tas, ko mēs esam šogad varbūt arī sākuši, mēs esam sākuši jautāt cilvēkiem, tad, kad viņi iesniedz iesniegumu par atvaļināšanos no dienesta, kāpēc viņi atvaļinās. Un tas lielākais, teiksim, īpatsvars, ko viņi norāda lielā slodze, tas ir viens. Otrs attālums no dienesta vietas līdz dzīves vietai, tad parādās arī šis atlīdzības jautājums. Bet tas, ko mēs šogad darīsim vēl, mēs papildus organizēsim nodarbināto apmierinātības aptauju, lai varbūt izzinātu vēl citas apstākļus vai cēloņus, kāpēc, teiksim, varbūt ir kaut kāda viena vai otra aspekts, kas mums ir jāņem vērā. Bet attiecībā uz rekrutēšanu nav jau bijis tā, ka mēs, teiksim, maijā tūjīt būs atvērto durvju diena, tieši kur mēs aicinām nākt pie mums, lai iepazītos ar mūsu aprīkojumu, iepazītos ar mūsu tehniku, ar darba specifiku. Tādējādi kaut kādā veidā varbūt motivējot. Šogad mums būs kampaņa viena tieši, mēs viņu uzsākam tagad līdz maija beigām, kad mēs iesim uz 11. un 12. klasēm, tieši motivējot pievienoties varbūt virsnieku rindām jaunos skolniekus, kuri tūlīt pabeigs vai drīzumā pabeigs vidusskolu. Varbūt nevis virsnieks, varbūt arī, bet varbūt arī ugunsdzēsējs glābējs. Tātad dažādas aktivitātes, kas mums ir principā visās četrās darbības jomās iestrādātas mūsu 5-gadu stratēģijā ar konkrētiem rezultatīviem rādītājiem un sadalītas gan mūsu rezultatīvos rādītājus, ko mēs gribam sasniegt attiecībā pret klientu, ko mēs gribam sasniegt attiecībā, kā mēs gribam uzlabot savus procesus un kādas spējas mums ir nepieciešamas, lai sasniegtu šos stratēģiskos mērķus. Cik konkrēti spējīgs šobrīd ir atalgojums Svugd? Šobrīd, neskatoties uz to, ka mums piešķīra papildus 5,5 miljonu atlīdzību un vēl 1,5 miljonu svētku dienu apmaksai, kas iepriekš nebija, tie ir tikai 30% no tā, ko mēs noformulējām valdības prioritārajā pasākumā.
Tātad tikai 30% tika atbalstīts, un ja mēs skatāmies ar visu šo te pieaugumu, mēs tāpat atpaliekam no vidējās darba samaksas tautsaimniecībā. Nu, ja mēs tā salīdzinām. Cik lielā mērā? Nu, šobrīd tie ir 30%, ja mēs salīdzinām vidējo darba samaksu mūsu dienestā un vidējo darba samaksu tautsaimniecībā. Tā 30% no prasītā iedots ir, ja, faktiski no. Iedots, jā, un tā atpalicība no vidējā, tad tautsaimniecībā sanāk ir tie 30%. Ja mēs skatāmies, jau pieminējāt šo tehnikas parku, 24% vairāk nekā 20 gadus vecas automašīnas, bet pozitīvas tendences, varbūt nedaudz par šo pozitīvo tendenci plašāk runājot, vai autoparkam ir drīzumā gaidām kādi papildinājumi, vai tas jau šobrīd notiek atjauninošanās? Atjauninošana jau šobrīd notiek, jo laikam, jā, 2022. Gadā mums 100% atbalstīja to mūsu pieprasījumu attiecībā uz tehnikas iegādi, tik cik mēs prasījām uz 2022. Gadu, un tāpēc arī bija noslēgts iepirkums attiecīgi par iegādi, un mēs viņu turpinam, jo tagad arī šajā te budžeta pakotnē, kas ir 3 gadu pakotne, 23., 24., 25. Gadam kopumā arī mums ir, nu tā kā, teiksim tā, no vienas citas budžeta programmas, bet ir 166 miljoni, tātad transporta vienību iegādē. Tas nav tikai mums pamatautomobīļu speciālo automobīļu iegādē, bet arī tehnikas vienība ir arī piekabe, laiva, kvadraciklis, un tādas mums, piemēram, šobrīd ir 741 vienība, un principā tas mums, ja viss izdosies ar iepirkumiem, teiksim, un nebūs aizķeršanās, tad nu, praktiski es varu teikt, ka mēs nomainīsim 100% uz modernu. Mums vairs nebūs neviena zila markas automobīļa. Viss būs jaunākā tehnika, teiksim, dienestā. Vai šī jaunākā tehnika atradīsies jaunos un modernos depo? Kāda šobrīd ir situācija? Nu, arī tur, teiksim tā, tas, kas no valsts budžeta ir piešķirts šajā gadā, tad ir 8 depo jauni. Tur jau 31. Maijā, jā, es nemaldos, mēs jau pieņemam pirmo iecavā, tātad, nu, nodot eksploatācijā viņu, teiksim. Un vēl ir 7 paredzēti šajā gadā, nu, varbūt ar kaut kādu aizkavēšanos nākamā gadā tur paliks. Tad ir iezīmēts arī no atvesaļošanas notrības fonda vēl 8, tātad jauni depo. Nu, varbūt publiski viņus sauc par katastrofu pārvaldīšanas centriem, jo atsevišķās, nu, nevis atsevišķās, bet daudzās vietās mēs būsim kopā ar valsts policiju, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu. Tie nākamie 8, tie turmākajiem gadiem, jā? Tie nākamie 8 no atvesļošanas notrības fonda ir līdz 26. Gadam. Tātad, un vēl papildus šobrīd ar iekšlietu ministriju mēs esam tā kā iezīmējuši vēl 15, kas būs no valsts budžeta tā kā finansēti arī, nu, tā kā nākošajā periodā. Cik liela daļa no tā kritiskā pašlaik struktūras fonda? Nu, ja mēs skatāmies, mums šobrīd ir 89 struktūrvienības, tad nu, tā sanāk, ka 34, nu, gandrīz puse, teiksim, mēs atjaunosim no tā, kas. Nu, un, protams, prioritāri arī tiek skatīt tie, kas ir viskritiskākajā stāvoklī, teiksim, šīs te struktūrvienības, jo pirms tam iekšlietu ministrijas veidotā darba grupa arī apsekoja visas struktūrvienības, ne tikai mūsu, bet vispār iekšlietu resorā. Un tad attiecīgi, kur tā situācija ir sliktākā, tad tur ir tā prioritāte. Nu, plus vēl arī, protams, ņemot vērā visu dienestu vajadzības un arī ņemot vērā, nu, teiksim, tos riskus konkrētajā teritorijā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam ir ārkārtīgi nozīmīga loma civilās aizsardzības sistēmā kā tādā. Un pēdējā gada laikā, ja īpaši kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, mēs ļoti daudz esam runājuši par to, kāda tad vispār ir, cik efektīva mums ir civilās aizsardzības sistēma. Daudz arī no politiķa puses izskanēs, ka mums tur ir nepieciešamas efektīvas, kvalitatīvas pārmaiņas. No tā, ko jūs šobrīd redzat, kāda atzīme jūs likt mūsu civilās aizsardzības sistēmai? Atzīme, es domāju, mēs varam varbūt arī no viena rezultatīvā rādītāja ņemt, jo mēs veicām arī aptauju iedzīvotājiem, cik viņi ir gatavi rīkoties dažādos apdraudējumos. Ja ugunsdzēsēju gadījumā atbildes bija 92%, tad kopumā, ņemot, teiksim, rīcību ķīmiska avārijas gadījumā, tad bija 65% iedzīvotāji bija gatavi rīkoties. Un es domāju arī, es liktu 6, ja, gandrīz labi, jo, nu, protams, ka ir uzlabojumi, bet arī, piemēram, pēdējie gadījumi, kas mums bija Jēkabpils plūdi, parādīja, ka sistēma strādā. Vienkārši varbūt kaut kur iztrūkt izpratne par to, par ko kurš ir atbildīgs, bet arī tur, kā es jau minēju, mūsu darbības stratēģijā, tā ir atsevišķa darbības joma, kur mums ir paredzētas virkne ar iniciatīvām, lai uzlabotu situāciju.
gan šī apziņošanas šī sistēma, pie kā mēs esam ilgstoši strādājuši un beidzot. Šūn apziņošanas sistēma? Tas ir agrīnās brīdināšanas sistēma. Un tur ir arī iezīmēts finansējums pat viņas ieviešanai, kas ir RF finansējums. Nu, tika runāts, ka šogad pat uz rudeni tā varētu darboties. Nu, tāds ir ministra uzdevums līdz gada beigām, iekšlietu ministrijas informācijas centram. Nu, mēs arī šobrīd jau ir iepirkums arī izsludināts uz šīs sistēmas ieviešanu 9. martā. Viņš tika izsludināts, tā kā tur viss notiek. Tad ir virkne priekšizpētes projektu, lai mēs uzlabotu vispār kopumu apmācību sistēmu civilajā aizsardzībā. Un šobrīd pastāv gan apmācība, gan mācības sistēma, bet nu, varbūt ņemot vērā ārvalstu arī kaut kādu pieredzi, kā tas tiek veidot sistēmiskāk, tad arī tur paredzēts nu, teiksim, uzlabojumi. Un mēs šajā sakarā arī esam savas spējas nu, tādā ziņā paaugstinājuši, teiksim, novirzot nu, atsevišķi samata vietas, tieši lai strādātu ar šo jautājumu. Un tāpat arī ir bijis arī vienreizējās investīcijas pagājušajā gadā maijā attiecībā uz operacionālo vadību šajā civilās aizsardzības jomā, kur bija piešķirts nu, šī vienreizējā investīcija, kas mums jāīsteno 23. 24. Gadā. Nu, tad tur jā, tie tehnikas pilnveidei arī noteikti jāsako līdz jālūko. Mēs ar tādu karstu aktualitāti vēlētos pabeigt, vai varbūt sausu, dumojošu, liesmojošu aktualitāti, tā varētu droši vien teikt, par kūles dedzināšanu runājot. Lieldienas bija nu, atkal visai negatīvas, netīkams rekordus nesošas. Kā organizēsiet tiek galā šajā pavasarī un ko jūs sacītu, kāds būtu jūsu aicinājums tiem, kam tā rokas tiepjas? Man būtu aicinājums rudenī nopļaut savus laukus un labības laukus, jo aicinājums vēl būtu tāds, ka mēs piefiksējam visas koordinātes un mēs to nododam informāciju lauka atbalsta dienestam un pēc tam ir attiecīgi platība maksājuma ieturējumi, ja tur ir bijis kūlas ugunsrēks. Tas ir viens un tāpat arī ir šī rīcība sodām administratīvi. Tur sots no 250 līdz 700 eiro. Un diemžēl pagājušajā gadā arī bijuši letāli gadījumi kūlas gadījumā uz cilvēkiem, nerunājot nemaz pa vidi un nu, citiem dzīvnieciņiem, kas tur dzīvo. Un protams, kopumā, ja mēs skatāmies varbūt ilgākā laika nogriezienī, samazinās kūlas ugunsrēku skaits, bet ne tik ļoti kā gribētos. Jo atkal, ko es gribu teikt, ar šo kūlas ugunsrēku, kas varbūt nav tik nozīmīgs, tāpat tiek izmantot mūsu resursi, un mēs viņus nevaram iesaistīt, piemēram, mājas ugunsrēkā vai ražotnes ugunsrēkā, nu vai viņu pieejamība ir limitēta. Tā kā mēs varam vēl nu, savā ziņā, ar kaut kādu neapdomīgu rīcību mēs izraisam daudz nopietnākas sekas, kas var radīt nu, kopumā sabiedrībai, konkrētā varbūt pat teritorijā. Apdraudējuma ķēdes reakcija. Jā, domino efekts, teiksim tā. Paldies par sarunu šorīt. Noteikti novēlam veiksmi jaunajā amatā, kas paldies. Diezgan tuvu līdzinējo gadu amatam, kā jau mēs runājam, bet darba diezgan daudz un arī, nu, lai izdodas celt un atjauninot visas tās tehniskās un arī, protams, ar cilvēku resursu saistītās nu, lietas. Kas ir. Mums man apkārt ir profesionāli un lieliski cilvēki Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā un tikai kopā mēs to